Re, viss ēters ir te! Mežaparka lielajā estrādē kokarzālē Jāzep Vīto Latvijas mūzikas akadēmijas jauktais koris atskaņo Līgas Celmas kursietas dziesmu un vēl viena balss piedzimst man. Tas ir viens no 11 īpaši šim korim uzrakstītiem skaņdarbiem, kas tiek iekļauts koridiriģēšanas katedras 75. Jubilējai veltītajā albumā. Tā doma tieši tāda arī bija, ka mēs uzaicinām rakstīt dziesmas komponistiem, kuri īstenībā ir paši mācījušies Jāzep Vīto Latvijas mūzikas akadēmijā, un ka šie komponisti tomēr pārstāv dažādas paaudzes. Un tāpēc mums ir gan jauni komponisti, gan vidējās paaudzes, gan teiksim, nu jau tāda arī jau ļoti, ļoti atpazīstam un zinām komponisti. Kordiriģēšanas katedras jubileja aizritēja pērn, un plānoto koncertu vietā tā tiek atzīmēta tikai ar šobrīd topošo albumu. Ierakstā piedalās 33 koristi, mūzikas akadēmijas kordiriģēšanas un pedagoģijas katedras studenti. Un šis ir pirmais ieraksts kora pastāvēšanas vēsturē. Komponisti ir diezgan veiksmīgi vispār uzrakstījuši šos skaņdarbus ne tikai tā, lai viņus varbūt varētu izpildīt tikai paši augstākās raudas kori, bet liela daļa no skaņdarbiem ir arī tiešām labiem amatieru koriem paceļami un nodziedami. Un, nu, var tikai cerēt, ka viņi netiks atskaņot šo vienīgo reizi šajā diskā, bet arī, ka kāds kors ņems uz saviem koncertiem. Tāpat šim ierakstam dziesmas ir rakstījuši Salga Mense, Rihards Dubra, Mārtiņš Brauns, Georgs Pelēts, Sanda Ķirse un citi komponisti. Visu skaņdarbu caurvīja motīvs ir mīlestība. Visos darbos, es domāju, tas parādās diezgan uzskatāmi, bet, protams, katram komponistam ir mīlestība pret kaut ko citu. Tas ir pret dzimteni, pret Latviju, tas ir arī pret kādu mīļu cilvēku vai pret mūziku kopumā, bet mīlestība noteikti ir uzsverama katrā. Tieši tādēļ, ka mīlestība kora mākslinieciskais vadītājs cer, ka šajās dienās ierakstītais albums pie klausītājiem varētu nonākt nākamā gada 14. Februārī, jeb Valentīna dienā. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.